Elektroniskās cigaretes skolēniem ir ļoti viegli pieejams gan izglītības iestādēs, gan veikalos, gan internetā. Lielākā daļa, kas tiek pie viņām, tie ir nepilngadīgas personas, kuras iegūstās tādā veidā, ka nopērk kādu vai nu vecāku kursu skolēnu vai arī vecāku. Nu, lielākoties vecāki draugi skolēnu un tam līdzīgi. Arī es zinu pati veikalus, kuros pārdod nepilngadīgām personām, bet nu, tur mēs neko nevaram ietekmēt, tur ir jāskatās vairāk policijai un tādām lietām. Godīgi sakot, ļoti daudz, jā. Ganīs katru cilvēku es pazīstu lieto, jā. Un viņi ir pilngadīgas personas vai kādi ir nepilngadīgi? Nu, principā lielākā daļa pilngadīgi, bet arī liels gabals no tā, kas ir nepilngadīgi, jā. Skolu vadītāji atzīst, problēma ir sena, bet cīņa pret smēķēšanu izglītības iestādē un arī ārpus tās ir nebeidzama. Problēma visvairāk ir aktualizējusies pēdējos gados, kad jaunieši ir pamanījušies smēķēt skolas labierīcībās. Tur, kur viņiem notiek kādas ārpus klases nodarbības vai brīvā laika pavadīšana, kur arī vecāki jaunieši ņem dalību. Ja? Nu, tur tad viņi redz, skatās, viņiem ir interesanti, ja, tās e-cigaretes, ja viņas ir nu, ērtas, viegli izmantojamas, vai ne, mēs zinām. Un, ja. Bet tā par laimi, ar laimi skolā neesam pieķēruši. Nu, mūsu skola nav ne ar ko atšķirīga no patiesībā no jebkuras citas Latvijas tādas vidējas vai lielas skolas. Par spīti valsts ģimnāzijas statusam skaidrs, ka jaunieši attiecīgā vecumposmā ar attiecīgiem trikiem un niķiem ir arī pie mums. Sabiedrībā īpaši bērnu un jauniešu vidū ir mīts, ka e-cigaretes nav tik kaitīgas kā parasti smēķi, taču mediķi saka, ir tieši pretēji. E-cigaretes satur atkarību izraisošas vielas. Un īpaši tas ir nikotīns, viena no spēcīgākajām atkarību izraisošām vielām pasaulē. Un daži speciālisti to ierindo kā trešo visspēcīgāk atkarību veidojošo vielu. Arī ārsti atzīst, ka tā šobrīd ir pandēmija jauniešu vidū, kas var izraisīt ļoti smagas plaušu slimības, kardiovaskulāru saslimšanas, aknu slimības un arī bojāt zobus. Policija saka, pērni Vidzemes skolās 29 reizes likumsarga ar apmācītiem suņiem veikuši pārbaudus. Šogad tāds bijuši divas reizes. Un tad tā slēptuves ir tualetēs, iekargrieztos, svešās mantās, puķpodos. Nu, to visu var arī redzēt televīzijā, jebkurā filmā. Policijā novērots, ka katru gadu aizvien jaunāk skolēni iesaistās atkarību izraisošo vielu lietošanā. Ir bijuši gadījumi, ka pat 9 gadus veci bērni smēķē e-cigaretes. Diemžēl liela daļa vecāki neapzinās, ka viņu bērni smēķē. Bet ir zinām arī tādi gadījumi, kad vecāki paši savām atvasēm iegādājas un iedod e-cigaretes. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.